Čau, draugi! Čau! Mēs esam atpakaļ ar Ralfs gatavo 10. sezonu! Visa sezona būs kā viena liela ballīte. Ar daudz garšīgiem ēdieniem. Nu, būs arī daži našķīši. Es ceru, ka jūs gatavosiet kopā ar mums un lai šis piedzīvojums sākas. 3, 2, 1! Jā! 10. Ralfs gatavo sezona ir atklāta. Mani joprojām sauc Martins. Un mani joprojām sauc Ralfs. Un šis ir raidījums Ralfs gatavo. Šodienas īpašā tēma būs vitamīni. Vitamīni ir kā supervaroņi, kas mums palīdz augt Un būt stipriem un veseliem. Domā ātri. Mēs šo sezonu sāksim ar kūku un cerams, ka arī beigsim ar kūku, kā īstu ballīti. Un mēs ēdīsim nevis parastu saldu, ļoti cukurotu kūku, bet veselīgu kūku. Un taisīsim arī vitamīnu smūtijus. Lūdzu. Pagad, viņu dabūsi ārā! Ak, nē. Tagad beidzam daudzīties un braucam ciemos. Jo mums vēl daudz kas jāpaspēj. Un jūs neticēsiet kaut kam, ko es uzzināju. Jūs zinājāt, ka kivi var audzēt arī Latvijā? Laižam ciemos! Laižam! Mums teica, ka pie jums aug kivi, vai tiešām? Jā, reku te arī var pagaršot. Jā, Mazas kivi odziņas. Tas tiešām ir kivi. Jā, ar visām sēkliņām. Tik nav tā brūnā apvalciņa. Jā, zemnieku saimniecībā Ragāres ar kivi audzēšanu nodarbojas jau 30 gadus. Un tieši tikpat veci ir šie zaļie vijīgie augi, ko sauc par aktinīdijām un kuros mazās kivi odziņas nogatavojas. Bet kāpēc veikalā mēs esam pieraduši redzēt lielākus un pūkainus tos kivī? Tā ir speciāli selekcionēta šķirne, lai viņu vieglāk būtu uzglabāt, vieglāk pārvadāt, bet Ķīnā tas ir savvaļas augs, un tās odziņas ir dažādos formātos un lielākoties bez tādiem apvalkiem. Bet es tādu augu arī varētu pie mājas audzēt. Droši, jā. Apmēram pēc cik gadiem sāktu ienākties tā raža? 5, 6 gadi, 7. Un būtu jāsargā no kaķiem, jo kaķiem ļoti patīk aktinīdī gan saknes, gan dzinumus graust. Mēs kivī parasti dēvējam par augli, taču patiesībā tā ir oga. Sen atpakaļ to pat dēvēja par ķīniešu ērkšķogu. Un savu mūsdienīgo nosaukumu kivī tas ieguva tikai pagājušā gadsimta vidū, pateicoties līdzībai ar kivī putnu. Bet jūs audzējat tikai mazos kivī vai arī lielos? Nē, lielie pie mums īsti neaug. Un jūs viņus vienkārši nolasat vai ir arī kāds speciāls novākšanas veids? Mēs tā arī vācam, gandrīz vai katru aptaustot, lai mēs varētu just, vai viņa vēl ir ievaina. Ja viņa ir ievaina, tad vēl pilnīgi zaļa. Ja viņa jau tāda glūda uzpūtusies ir, tad viņa tūlīt jau gatavosies. Un šādu mēs plūcam nost. Un tā ir pilnīgi zaļa. Tās mēs vēl atstājam krumos. Un tāpēc kāda laika atkal mēs nāksim un pārskatīsim. Tad jau šīs arī droši vien būs tādas pašas. Bet tad nevar būt izdarīt tā, ka visas uzreiz nolasa. Nē, tāda galīgi nenotiks. Viņas gatavojās pakāpeniski. Un tad vairākos piegājienos mēs ejam cauri krūmiem un vācam tikai tās, kas tūlīt būs gatavas. Ļoti garšīgi. Nu, reku, šādu mēs jau vāktu nost. Jā. Tu arī gribi? Jā, paldies. Krikšs, vai ne? Piln kraukšķis uzreiz. Šitādas gan tu neēdīs sapes vēders. Kāds saviebās. Man ļoti garšo. Putniem garšo kivi? O jā, te mums strazdī vien mielojās no šīm. Putniem jau daudz kas garšo. Ja aktinīdijai ir pie kā pieķerties, tā var izstiepties pat 10 metru augstumā. Tāpēc kivī ražas novākšanas laikā bez kāpnēm neiztikt. Es varu pamēģināt novākt? Jā, pagaidi, kur te būs
Reku te tieši ir tāda zari pilnā. Es jau atradu vienu. Tu jau atradi, ja? Tā jau gatava būs tāda droši. Rīnost! Šīs ir vēl saldākas. Es arī gribu pamēģināt. Un tā, lai jūs viņus novāktu, jūs arī kāpjat augšā un viņus meklējat? Jā, tā, lai tiktu pie galotnēm. Dažkārt augšā tur smukākas ogas ir lielākas. Cik jūs tur augstu kāpsi? Es meklēju. Kur ir? Es neesmu atradis nevienu gatavu. Bet jūs viņas vācat tad, kad ir ražas laiks katru dienu? Tā sanāk, jā. Tā, lai putni nenovāc pirms mums. Agrāk Latvijā par kiviju ražas laiku uzskatīja augustu, bet vasarām kļūstot karstākām arī odziņas nogatavojas agrāk, un šogad to vākšana sākās jau jūlija pirmajās dienās. Tad cik lielu jūs to kiviju ražu vienā vasarā novācat? Pāris 100 kilogramiem jau būsim savākuši. Piņķerīgs tas uzdevums un odziņas mazas. Bet ir tā vērts. Es te varētu dzīvot. Gulēt arī, jo tur ir ērti, var dažreiz atrast ogas. Mēs varam apstīties, kā jūs viņas nogatavinat. Jā, droši iesim. Oho! Ko tie kiviju ogas te dara? Gatavojās. Uz šiem sietiem kivī pavada dažas dienas. Tad jūs viņas novācat vēl pirms viņas ir pilnīgi gatavas. Tieši tā. Patiesībā sanāk, ka mēs to gatavināšanos viņām nobremzējam, jo kokā pie plus 30 viņas kristu lejā un mēs nepaspētu viņas visas savākt. Šeit viņas lēnām mierīgi nogatavojās, un tad pirms tirgus vai pirms piegādēm mēs katram sietam pārējam pāri un izlasam ārā tās, kas ir mīkstas, gatavas. Lielākā daļa kiviju ogu tiek apēstas svaigā veidā, bet tās var pievienot arī dažādiem ievārījumiem vai saldēt, un tad visu ziemu likt klāt smūtijiem. Tādā gadījumā gan devai jābūt pavisam nelielai, jo saseldējot kiviju kļūst vēl skābāki. Vai ir bijusi vasara, kur jūs novācat tonu? Nē, tā gluži nav bijis. Bet šogad būs rekordrāža noteikti. Ēdīsim kiviju, ņam, ņam. Esam atpakaļ virtuvē. Balīte turpinās, bet starp citu, jūs zinājāt, ka kivija ir īsts C vitamīna čempions? Vienā kivī ir vairāk C vitamīna nekā 2 citronos. Bet receptē mums vajadzēs arī citas sastāvdaļas, tāpēc laižam iepirkties. Laižam! Mārtiņ, varbūt šoreiz pamēģinam ar to skeneri? Tas ir kā tas, ar ko skenē pīp, pīp, pīp. Ko mums vajag? Mums vajag kiviju, spinātus. Vispār jau šī ir man mīļākā nodaļa, bet mēs iesim tālāk. Spināti! Spināti! Cik mums daudz vajag? Mārtiņ, es redzu kiviju, ejam pakaļ. Ņem šito, šie ir lētāki. Nē, apsties, Martiņ. Šie kilogramā ir 8,22, bet šie tikai 4 eiro. 5 sulīgi kivī, 6 sulīgi kivī. Brum, brum! Es māku driftot. Dukāt uz līni. Es domāju, tas tā ir domāts. Liekam grozā. Kivi ir, spināti ir, rieksti ir, dateles ir. Kaut kas riekstēļam, mēs jau nākam. Ņem, ņem. Tad mums vajag kļavu sīru. Kļavu sīru. Viņš ir mistiskā vietā, kur mēs nezinām, kur tas ir. Tas ir galīgākos džungļos. Martin, es redzu kļavu sīrupu. Ralf, paņem pēdējo pudelīti. Gorilām nepietiks, jo šis ir tumšs mēs, kur kalaiņot tīģeri un lavas. Arī lieli mērkaķi te ir. Nāc, tūlīt tev ir jāmaksā. Maksāt ar karti. Un bum! Kas notika? Tev kontā nepietiek naudas, bet tu vari tētim veikt pieprasījumu. Rekur tētis. Un pieprasīt maksājumu. Darīt. Viss.
apstiprināts. Tik vienkārši. Tagad mēs varam iet mājās un taisīt mūsu garšīgo kivī kūku. Esam atpakaļ virtuvē. Un tagad varam beidzot sākt gatavot. Pirmais, ko mēs taisīsim, būs tāds kā kivī našķis. Mums Indijas rieksti ir jau nomēcēti, mēs viņus liekam pat taisno blenderī. Kļukš, kļukš, kļukš. Mārtiņš visus saliks iekšā, es tikmēr nolobīšu dateles. Re, kur ir mūslis. Ja jūs gribat, lai jums ir veselīgā kūka, jums vajag musli bez cukura. Tu jau vienu nomizoji? Jā. Bet kas man vēl ir jāliek? Ēdam karote ar laimas sulu. Un saldums mums būs no šīm te datelēm. Martīna, ko tu dari? Tu pieliki? Jā. Labi, un vēl čips no sāls. Nu, Martīna čipsne ir tik maza, Labi. ka viņam vajag Martīna. Tu gribi, lai mēs ēdam vienkārši sāli? Nav skāps. Pagai iedod man. Es nesaviepšos, apsolu. Martīna, varbūt tu to nezināji, bet vitamīnu var būt arī par daudz. Reti, bet tā gadās. Labi. Nebūs labi, ja jūs apēdīsiet kilogramu kivī vienā dienā. Visu ar mēru. Un mums šo visu vajag sablenderēt vienā lielā pļackā. Bet tā būs nevis pļacka, bet pļaka. Labi. Un tā būs mūsu kūkai pamatnīte. 3, 2, 1. Mums viņš nebija kārtīgi ielikts. Aiziet. Mums noderēs nedaudz ūdens, kur pamēcēt pirkstus, un tagad mēs viņu vēl nedaudz sajauksim ar rokām tādā lielā pikā. Ir viena lielā pikucī. Nē, kā bumbā. Bumbā. Tu visu piecūkoji. Labi. Labi, liec iekšā. Un tagad mēs viņu ņemam. Ūdeni. Un ar pirkstiem vienkārši pielīdzinam. Jā, reiz neapēst. Un vienmērīgi neiespiežat arī caurumus. Ralf, tev jāsaslapina rokas. Tas ir, tu pārkāp likumu. Nav tāda nelegāli. Tu zini, cik mums bija gadi, kad mēs sākām šo raidījumu? Man bija 7 gadi. Tas bija tieši vasarā, pirms es sāku iet skolā. Un tev bija 4 gadi. Martins bija tik mazs, ka pirmās sērijas vidū viņš aizmiga, un es viņam arī ļāvu gulēt. Kāpēc? Tu pieļāvi milzīgu kļūdu. Nē, Ko tu izdarīji? Martinai gulēt. Un tagad mēs šo liekam saldētavā. Saldētava jau gaida. Ķep! Labi, es tā nedarītu. Tagad mēs gatavosim kūkas virskārtiņu. Un mēs samizosim vēl kivi, jo mēs taisīsim arī smūtijus, un lai ir pie vienas mizošanas. Un vai jūs zinājāt, ka kivi var ēst ar visu mizu, un tur ir vēl vairāk vitamīnu? Tikai kārtīgi jānomazgā. Es pamēģināšu. Nu, kā ir? Ļoti skaba. Vēl kivi ir ļoti daudz šķiedrvielu. Tās palīdz mūsu vēderiem labāk strādāt un sagremot citus kivi. Kivi arī uzlabo garas stāvokli. Nu, tu savā labajā garastāvoklī varētu arī man bišķi palīdzēt gatavot. Cik mums īsti vajag tos kivi? 6 manējais jūkārā. Bet tā kivi miza bija tik garšīga. Mūsu galvenie varoņi ir samizoti. Mums ir kivi. Mēs liekam klāt vēl riekstus. Arī šie ir izmēcēti. Vēl mums vajag kokosriekstu oļu. Mums vajag kokosriekstu eļļu bez garšas, lai viss negaršo pēc kokosriekstiem. Mums vajadzēs arī kļavu sīrupu. Tas saldumiņam. Ralf, 3, 2, 1. Un kārtīgu sauju spinātu. Jo veselīgi un dod spēku. Mums vajag spēku. Mēs esam vīri. Mēs esam čaļi, spēcīgi čaļi.
Kāds krāsains. Mēs arī šo masu tagad sablenderējam kopā, kamēr viņa ir tāda zaļa un krēmīga. Krēmīga, garšīga un sulīga. Jau sāk veidoties. Gatavs! Tas bija viens skaļš ceļojums. Man sapausis. Martīna, atnesīsi to formu? Mums vajadzēs silikonu lāpstiņu. Šrekam Šis garšīgs. ļoti garšotu. Palīdzēsi? Es neko neredzu. Tagad mēs viņu izlīdzināsim vienkārši nedaudz pakratot un pagrozot apkārt. Viņa ļoti labi vienkārši izlīdzināsies. Brīnums! Es domāju, ka vajadzēs karoti, bet nē. Nē. Un tagad es ņemšu un sagriezīšu kivi plānās šķēlītēs. Un Martins viņus saliks pa virsu. Nespies. Uzmanīgi. Mums šis raidījums ir par vitamīniem, un īstenībā katram vitamīnam ir tāda kā sava misija. Piemēram, C vitamīns, ko mēs tik daudz pieminam, palīdz imunitātei, un tāpēc viņš ir ļoti svarīgs. Jā, jo viņš palīdz mums neslimot, bet, piemēram, D vitamīns mums palīdz uzlabot kaulus, un mēs to varam iegūt ar saulīti. Čau, saule! Labi, tur ir griesti. Un šo mēs liksim atkal saldētavā, kamēr viņa sasalst. Tas būs gan, te ir pilns. Šo nesam uz saldētavu. Martin, atver. Kamēr mums kūka saldējās, uztaisim smūtiju. Bet varbūt varētu piezvanīt Normandam. Varbūt viņam ir kāds labs padoms, kuru varētu iedot. Es lasu tavas domas. Protams. Čau! Mēs taisīsim augļu smūtiju. Varbūt tev ir kāds labs padoms, kā to izdarīt. Čau! Ja jūs gribat pagatavot biezu un krēmīgu smūtiju, izmantojiet saldētas ogas vai augļus vai banānu un, protams, arī var izmantot ledu. Tas padarīs to smūtiju daudz biezāku un, ja sanāks pa biezu, tā būs smūtija zupa, kuru varēsiet dekorēt ar daudz augļiem, nezinu, musli vai, pieņemsim, grauzētiem riekstiem. Paldies! Atā! Atā! Griežam, griežam, griežam! Spieculu. Spiežam, spiežam, spiežam! Banānu. Starp citu, banānos ir kālijs, kas palīdz mūsu muskuļiem darboties. Un vēl banāni palīdz mums justies mierīgākiem un laimīgākiem. Es tiešām esmu sapratis, ka ir jāēd daudz augļi un arī dārzeņi. Ok, un lējam šito iekšā? Jā, tikai uzmanīgi. Lējam, lējam, lējam. Martin, paga, tev vajadzēja noņemt. Labi, viss. Lējam. Mēs liksim smūtijā spināti. Jā, protams. Un spināti satur arī A vitamīnu, kas mums palīdz labāk redzēt arī tumsā. Jā? Jā. Mēs liksim gan ledus gabaliņus, gan saldētus mango. 5, 6, 8, 9, 10. Šo mēs varētu saukt par vitamīnu kokteili. 3, 2, 1. Tās bija skaļi. Patausti! Citreiz tā masa, piemēram, bija tāda silta, bet viņš ir augsts dēļ ledus gabaliņiem. Martin, pagais arī gribu pagaršot. Es gribēju izdarīt pilnīgi visu. Mums ir kūka gatava, mums ir smūtijs gatavs. Izskats lieliski. Un jūs arī ņemiet vecākus aiz rokas un uz virtuvi gatavot. Un arī šajā sezonā uzzīmē savu mīļāko ēdienu un piedalīties konkursā. Iesūti savu zīmējumu TV3 un laimē dāvanu karti 30 € vērtībā no Rimi. Un arī kādu pārsteigumu balviņu no mums. Ātri, lēti, garšīgi. Gatavot ir stilīgi. Tiekamies nākamajā sērijā. Atā! Nu, atlicis tik nogaršot. Sākam ar smūtiju. Aha. Viņš ir tiešām labs. Ķeramies pie kūkas. Viņa ir ļoti laba. Un to, ko neapēdat uzreiz, ieliekat atpakaļ saldētavā. Un kad gribas kaut ko garšīgu, bet veselīgu, ņemiet ārā un labu apetīti. Ļoti garšīgi. Noteikti izmēģiniet.